Zūd visas domas, pienainā miglā, sirds kā pa mutu un mulsumā trīc. Nespējot ticēt, ka tavās acīs es varu cienīgi plakst tev būt. Auguma vīgums un tava gaita fascinē man un reizē liek mūs. Nespējot izprast to burvību tevi, no kuras mani vesels ied. Apraujas vārdi, aprīzes pilnie, ar Dievs ir skaista var sieviete būt. Atkal un atkal satiekot tevi. Most on 6 months.